¡Abracadabra! ¡Ah! Tik daudz karavīru mūsu mājās nekad nav bijis. Par teju 50 ciemos atbraukušajiem NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas Latvijā Spānijas kontingenta karavīriem priecājas Grašu bērnu ciemata iedzīvotāji. Vispirms karavīri palīdzējuši ikdienas darbos, pēc tam sekoja neaizmirstams smiekliem un brīnumiem piepildīts svētku pasākums. Mums visvairāk patīk, ka mēs spēlējam visus trikus taisa. Un mums patīk nodarboties ar citiem visādas spēles un citādas nodarbības. Viņi arī pie jums mājiņās bija taču, vai ne? Jā, taisīja visu un salīmēja daudzus rotājumus un izkrāsojas skapīšus. Un uztaisījā būs tāfeli. Protams, ka šis ir Ziemassvētku laiks, un cilvēki meklē, kā palīdzēt bērniem un kā iepriecināt viņus. Bet šie cilvēki ir īpaši ar to, ka viņi vēlējās palīdzēt ne tikai ar dāvanām, bet arī ar savām prasmēm, ar savu darbu. Tā kā mums šobrīd ir visās četrās bērnu mājiņās veikti tādi nelieli uzlabojumi, nelielas, mums ir ienestas krāsas, spāņu krāsas. Viņi ir gan krāsojuši mēbeles, gan kaut ko saskrūvējuši. Gan katrā mājā ir izveidojuši tādu melnās tāfeles sienu, kur bērni var arī ar krītiņiem zīmēt. Un no rītiem viņi darbojās vieni paši, jo bērni bija skolā. Bet tad savukārt bērni pēcpusdienā, tā, kad atgriezās mājās, tad viņi arī nedaudz viņiem palīdzēja un iesaistījās. Es nezinu, kurš tagad ir laimīgāks, mēs paši vai bērni. Viņi ir vissvarīgākais mūsu pasaulē, tādēļ uzzinot par Grašiem no kāda spāņu garīdznieka, nemirkli nešaubījāmies, ka gribam atbraukt, apdāvināt, iepriecināt un palīdzēt. Līdztekus tam apliecināt, ka mums rūp šī valsts un tas, kas šeit notiek. Kopā darbojoties, gribam bērnus iepazīstināt arī ar spāņu kultūru un tradīcijām. Burvju triki, dāvanu prieks, kopīgas pusdienas baudot karavīru gatavoto spāņu kultu ēdienu paēlju un kopīga nebēdnīga spēlēšanās, pārliecinoties, ka valodas bariera nav šķērslis. Tas ir tik jauki redzēt šos lielos vīrus, kas ikdienā dara tādas ļoti nopietnas lietas, un kad tai brīdī viņi paliek pilnīgi bērni, viņi ir kopā ar viņiem darbojās un priecājās. Tas ir fantastiski. Jāpiebilst, ka Grašu bērnu ciematā dzīvo 30 bērnu un jauniešu no dažādām Latvijas vietām, un katra šāda tikšanās ar dažādu profesiju pārstāvjiem pēc vadītājas Sandras teiktā var būt kā pamats bērna turpmākās nākotnes ievirzē. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.